Kur jūs brilliants, kas var piepildīt vēlēšanās? Jā? Mani ir. Leģenda vēsta. Katrā pilmēnesī tas piepilda vienu vēlēšanos. Ceru, paspēsim atrast pirms viņš uzrodas. Jā, viņš jau atkal sacels traci. Urvju! Briljants! Laikam būs kāds apsteidzis. Klausies, sīkais! Mani sauc Marko! Sīkais, Marko! Aiziet, ķeriet viņu! Kādam jāzina, kur ir briljants? Pinkijs mēnesis, pludmalē! Ko? Tu! Ko tu runā? Ķeriet! Palīgā! Es nāku, Pinkij! Apdomā, ko vēlies, bērns. Un ko tu vēlēsies? Lai ceļojums nebeidzas. Vismaz esam kopā. Ne ilgi. Tevi medīs ārā. Pēc tos drēbes un lec iekšā! Kas gan var būt labāks par vanniņu? Nedomāju vis. Piedot! Gribu kaut manis kājas būtu garāk. Kā viņš aizbēga? Pacelt lielo lielgabalu! Ugunē! Kapteinis Zobenzobs un Burgi Briljants. Kas atkal? Tas nolāpītais kapteinis Zobenzobs.